Sveicināti! Assemblerā, tāpat kā daudzās citās programmēšanas valodās, mums ir nepieciešams bieži vien izreikināt kādu vērtību, lietojot citas konstantas kādā izteiksmē. Kā to darīt? Par to šajā lekcijā. Otra tēma ir makrovaloda. Tā ir kā virsbūve assemblera programmēšanas valodai, kas ļauj mums gan definēt konstantas, gan arī koda fragmentus, kas bieži atkārtojās, varbūt pat ar parametriem, un kā tos efektīvi lietot. Šodienas kontekstā šīs te izteiksmes mēs lietosim, lai aprēķinātu konstanšu vērtības. Tātad tās varētu būt kaut kādas konstantas nobīdes, tās varētu būt konstantas, ko mēs lietojam aritmētiskajās operācijās. Tātad assembleram ir nepieciešams, lai rezultāts tiešām būtu konstante un lai viņš arī zinātu, kurā vietā šī te konstanta jāliek. Kurā, piemēram, datu segmentā. Ja assemblers to nespēja izdarīt, piemēram, ja izteiksmes vērtība ir atkarīga no kāda mainīgā vai no kāda nezināmā, nu, tad assemblers dos mums kļūdas paziņojumu. Bet, ja viss ir kārtībā, tad assemblers spēs mums aprēķināt gan aritmētiskās, gan bitu, gan arī loģiskās izteiksmes. Šajā piemērā mēs redzam konstanti 17, kas ir definēta sastajā rindā, un mēs redzam, ka tā ir definēta ar izteiksmi 13 plus 14, ļoti vienkārši, absolūts skaitlis. Un pēc tam ir tā lietota 7. Rindā, kā otras operants add operācija. Kā tad būvējam izteiksmes? Nu, mums ir operatori, un starp tiem, vai pareizāk sakot, tiem vienā vai otrā vai abās pusēs ir operandi. Argumenti operandi parasti ir vai nu skaitļi vai arī citas izteiksmes. Operators mēs varam iedalīt prefiksu operatoros, tātad tās operācijas, kas ir pirms operanda, piemēram, tā kā mīnus zīme negācijai vai arī tildes simbols, kas nozīmē bitu inversiju. Un infix operatori. Tie būtu operatori tādi kā plus un mīnus, kam operandi ir abās pusēs. Operatoriem ir dažādas nozīmes. Paši nozīmīgākie operatori tiek izpildēti pirmie. Un tie ir reizināšana, dalīšana, moduls un arī bitu bīdīšana. Nākamie pēc nozīmes ir šīs te bitu operācijas. Bitu vai, bitu un, izslēdzošais vai, pazīstams kā XOR arī, vai arī izsaukuma zīme, kas nozīmē bitu tāda kā inversija. Sekojošie ir maznozīmīgie infix operatori, visiem pazīstamie plus un mīnus, saskaitīšana, atņemšana, ir vienāds ar operators, kurš testē vienādības starp diviem skaitļiem vai izteiksmēm. Nav vienāds, mazāks, lielāks, vienāds vai lielāks vai vienāds. Un visbeidzot, visnenozīmīgākie infix operatori ir loģiskie un loģiskie vai. Tātad loģiskie darbojās ar tikai paties, nepaties vērtībām, atšķirībā no bitu operācijām, kas darbojās ar skaitļiem ar katru bitu attiecīgos operandos. Kā tad piešķirt vērtības simboliem? Ir vairākas direktīvas. Piemēram, mēs varam to darīt ar vienādības zīmi, kā jau iepriekš redzētajā piemēram. Alternatīva ir izmantot direktīvu set, kurai ir divi parametri, pirmais ir simbols un otrais ir simbola vērtība. Set var rakstīt arī lietojot punkts EQU, tātad tā ir alternatīva, bet nejauksim tos ar EQIV un EQV, kam ir mazliet savādāks nozīmes. EQIV darbojas līdzīgi tā kā set, bet
Ja simbols jau ir definēts, tātad tas simbols, kuram mēs gribam piešķirt šo te vērtību, tad tiek izvadīta kļūdas ziņa. Tātad ar šo te mehānismu mēs varam aizsargāties no divreiz definēšanas vienu un tā pašu simbolu. EQV darbojas līdzīgi kā EQIV, bet aprēķina sistēma, izteiksmi tikai tad, kad tiek lietots šis te konkrētais simbols. Nākamais koncepts ir tāds, ka mēs varam tā kā izslēgt vai ieslēgt atsevišķus koda fragmentus. Un to mēs varam darīt, iekļaujot tos starp, piemēram, punkts if un punkts endif direktīvā. Tātad punkts if mums būs kā nosacītās kompilācijas tests, tas pārbaudīs izteiksmes vērtību. Izteiksmes vērtībai ir jābūt absolūtai, tas nozīmē, ka, nu, citiem vārdiem sakot tādā kā konstantai, zināmai jau kompilācijas laikā. Un, ja šīs izteiksmes vērtība nav nulle, tad mēs iekļausim koda fragmentu starp if un endif. Ja ir nulle, tad neiekļausim. Līdzīgas direktīvas ir if-def, kam seko simbola vārds. Tātad šis te pārbauda, vai šāds te simbols ir definēts. Ja tas ir iepriekš bijis definēts, piemēram, ja tam ir piešķirta kāda vērtība ar set direktīvu, tad mēs iekļausim attiecīgo kodu fragmentu. Ja nav, nu, tad nekā. Ir vēl arī cita varianta, piemēram, if B un if C. If B būtu if blank variants, tātad pārbauda, vai operants ir tukšs, nedefinēts. If C savukārt salīdzina divas simbolu virknes, un ja tās ir vienādas, tad tālāk jau iekļauj attiecīgo kodu fragmentu. If EQS direktīva mums dod iespēju salīdzināt divas simbolu virknes. Nu, vienīgā atšķirība ir tā, ka šīs te simbolu virknes ir ķepiņās. Atšķirībā no if-c, kur simbolu virknēm bija jābūt ar apostrofi. Papildus direktīvas if-eq ar absolūtu izteiksmi mums ļauj pārbaudīt, vai izteiksmes vērtība ir vienāda ar nuli. If GE, if GT, if LE, if LT ir direktīvas, kas ļauj mums salīdzināt vai nu greater than equal, vai greater, vai less than equal, un less than. Tātad lielāks, lielāks, mazāks, piedošana, lielāks vienāds, mazāks un mazāks vienāds. Un ir arī saime ar direktīvām, kas ir ar pretēju nozīmi. Tātad tās ir tā kā ar negāciju priekšā. Piemēram, if and def ir tas pats, kas if def, bet tur sakojušais kods tiks iekļauts tikai tad, ja simbols nav definēts. Nu, šeit mums ir piemērs. Šajā piemērā mēs lietojam if def direktīvu ar parametru use mul, tātad use multiplication. Tātad šīta direktīva, acīm redzot, iekļaus kodu, ja mums ir multiplication instrukcija realizēta attiecīgajā procesorā otrajā rindā, kas tiek izmantota. Un tad arī apakšprogramma atgriezīsies jau ar gatavu rezultātu. Savukārt, ja tā nav, ja šādas instrukcijas nav, vai arī ir bijuši gadījumi, kad procesoros ir kļūda ieviesta vai ieviesusies, un tāpēc šo te instrukciju mēs nevaram izmantot, lai arī tur fiziski tā ir, tad alternatīva būtu emulēt reizināšanu. Tātad mēs redzam direktīvu punkts else 4. rindiņā. Tātad tas nozīmē, ka turpmākais pirmkods līdz pat endif tiks iekļauts tad,
ja use mal nav definēts, tātad pretējais if def gadījumam. Un šeit mēs redzam kodu, kas mums emulē reizināšanu. Nākamā tēma – makro definīcijas. Tātad mēs varam definēt veselus koda fragmentus, kurus pēc tam mēs varam atkārtot, izmantot. Tas ir savā ziņā līdzīgi tā kā apakšprogrammas, bet drīzāk mums ir jāskatās uz to tā kā koda fragmentiņiem, kurus mēs iekopējam, tā kā virtuāli iekopējam tajās vietās, tur, kur makro tiek lietots. Tātad, ko to darīt? Mēs varam definēt makro, piemēram, ar punkts makro direktīvu, kam seko visas attiecīgās instrukcijas, un makro beidzās ar punkts endm direktīvu. Šajā te piemērā mēs redzam, ka mums būs clear r0 makro definēts kā sub r0, r0, r0. Citiem vārdiem mēs ierakstam nulīti reģistrā r0. Notīram r0 saturu. Vēl labāks variants būtu lietot makro komandu clear register ar reg parametru. Tātad makro komandām var būt arī parametri. Un šajā gadījumā mēs šo te reg parametru varam ieviest pirmkodā, kas sekojas makro direktīvas, ar slīpu svītru, tā saukto backslash, priekšā šim te parametram. Tad visā šajās vietās, kur šis te parametrs būs, tas tiks aizvietots. Šādu te makro mēs varētu izsaukt ar reģistra vārdu. Un šis te reģistra vārds tiks ievietots iekšā aiz sub operācijas. Šeit mēs redzam šo te makro pielietojumu piemērā. No pirmās līdz trešajai rindiņai mēs definējam šo te makro. Tātad atceramies, ka makro definīcija patiesībā ir tikai simboliska koda definīcija. Šajā brīdī, šajā vietā nekas īpaši kompilēts netiek. Kompilēts tiek tur, kur makro tiek lietots. Un lietots šis te makro mums tiek gan 8. Rindiņā, gan 10. Rindiņā, gan arī 12. Pirmkoda rindiņā. Reģistriem R0, R3 un R7. Šeit mēs redzam patiesībā listingu, kas ir nevis pirmkoda fails, bet gan jau pēc kompilācijas tas, ko kompilātors ir izdomājis, kā nokompilēt un lietot šo te visu. Drusku cits piemērs ir rekursīva makro lietošanai un arī nosacītās kompilācijas piemērs, kuram jūs varat sekot šeit. Iepriekšējo piemēru mēs varētu rakstīt arī vienkāršāk. Tātad jūs jau pamanījāt, acīmredzot, ka makro var iekļaut pats sevi, līdzīgi tā kā rekursīvo izsaukumu. Es aicinu arī jūs izsakot šim te piemēram un mēģināt saprast, kas šeit notiek. Kāpēc noder makro valoda? Nu, tāpēc, kad, kā jau pamanījāt, mēs varam definēt kaut kādu pirmkoda fragmentu vienā vietā un pēc tam lietot to daudz citās vietās ar makro komandas izsaukumu, kam ir droši vien kā saturīgs vārds. Un tādā veidā mums arī kods ir lasāmāks, gan arī labāk strukturēts, varbūt kompaktāts. Ir labi arī tas, ka ja nu šo te pirmkoda fragmentu mums ir nepieciešams uzlabot, vai arī tajā ir ieviesusies kļūda, kas ir jālabo, tas ir jādara tikai vienā vietā. Un tādā veidā mūsu kods būtu arī labāk labojams. Makro komandas var būt lokāli vai arī visur izmantojams. Lokāli izmantojamās makro komandas parasti iekļauj sevī kādus konkrētus reģistra nosaukumus, un tas ierobežo šo te makro komandu lietojumu, jo nu, viņas ir, teiksim, mazāk universāls. Savukārt, ja mēs lietojam makro komandas plašāk, piemēram, definējam makro komandu, kas var lietot jebkuru reģistru, kaut kādā nozīmē, ko mēs padodam kā parametru, vai arī jebkuru vērtību, vai jebkuru iezīmi, ko mēs arī varam padot kā parametrus, jo tā viss patiesībā ir tikai simboliska informācija,
kas aizvietos parametrus pašā makrokomandas kodā, tātad mums pat nav īpaši svarīgi, vai tie ir reģistri, vai tie ir iezīmes. Tad šādu te vispār izmantojumu makrokomandu mēs varam tiešām izmantot daudz plašāk. Un kā šajā te piemērā listīgā mēs redzam, mums ir makrokomanda delay, tātad kaut kāda aiztura, kas tiek definēta, un šai te makrokomandai, piemēram, 11. Rindiņā mums ir izsaukums delay 3 ar 1 L1, tātad šajā vietā tas tiek realizēts kā 4, vai pareizāk sakot, 3 instrukcijas un 1 iezīmīte, un pēc tam jau 16. Rindiņā nākošais izsaukums jau ar citu vērtību 6, kas būtu 6 iterācijas, acīmredzot, reģistrs būtu R2 lietojumais un iezīme būtu L2, šeit jau kods būs drusku savādāks. Vispārīgā makro direktīvas definīcija ir redzama šajā te slaidā. Mēs jau pamanījām iepriekš, kad vispirms mums ir makro direktīva, kam seko makrokomandas vārds, nosaukums, un pēc tam seko iespējams kādi argumenti, makargs. Šie te argumenti mums var tik norādīti gan kā simboliskas vērtības, gan arī mums var būt nefiksēts argumentu skaits, var args, tātad mums var būt nezināms argumentu skaits, ko mēs lietojam šajā makrokomandā, kas mums var būt arī visnotaļ ērti, tad, ja mēs to nezinām, cik mums vajadzēs šos te parametrus, piemēram, ierakstīt atmiņā, cik un kādas vērtības. Izsaucot makrokomandas parametrus, mēs drīkstam tos pat padot citādā kārtībā, nekā pašā makrokomandā ir definēts. Tikai šajā gadījumā mums ir jānorāda šo te parametru vārds. Mēs šeit redzam piemēru list makrokomandai, kur viens izsaukums būtu ar diviem skaidriskiem parametriem, 9 un 17, un otrs variants būtu, kur mums padodam to vērtību, kas būs 17, un from vērtību, kas būs 9. Un šeit mēs redzam, ka tepat kārtība ir savādāka. Ja no mums ir nepieciešams kāds īpašs simbols, tāds kā calls vai punkts vai citi makrokomandas parametros, nu tad mums ir jālieto tās augtais atdalītājs simbols slīpā svītra backslash un iekavās. Savukārt, ja nu mums makrokomanda izmanto, nu, piemēram, kādas iezīmes, un mēs gribētu pārliecināties, ka šīs iezīmes būs unikālas, vai arī kāda cita unikāla informācija visā komanda, visā pirmkodā. Mēs varam lietot pseidomainīgo slīpa svītra at simbols, kas ir tāds kā mainīgais, kurā tiek skaitīts tas, cik daudz makrokomandas jau ir izmantotas. Tātad katreiz, kad mēs lietojam makrokomandu, šim te tiek pieskaitīts vienīgs. Un tādā veidā mums būs unikāls vismaz šajā te pirmkoda failā vērtība. Alternatīva būtu lietot lokālās iezīmes un dažas citas tehnikas. Un visbeidzot, šeit ir piemērs makrokomandai, kas darbojas vairākās sekcijās, divās šajā gadījumā. Tātad gan koda sekcijā, kur mēs redzam, 2. 3. Rindiņā tiek lietotas instrukcijas un arī 5. Rindiņā. Gan arī mēs redzam, ka tiek lietota datu sekcija, kur 7. Sekcija rindiņā mēs lietojam ASCII Z konstanti simbolu virknei. Un redzam, ka 8. Rindiņā mēs pārslēdzamies atpakaļ uz tā saukto teksta segmentu, kas ir diezgan svarīgi, jo, ja mēs lietojam makro iekšā teksta segmentā, tad mums ir jāspēj pateikt kompilatoram, kad mēs esam beiguši darbu šim te makro, un lai kompilators vai pārslēdzās atpakaļ uz teksta segmentu. Jo pretējā gadījumā kompilators turpinās darboties datu segmentā un likt mūsu instrukcijas, kas seko makrokomandai datu segmentā. Tātad būsim uzmanīgi. Makrokomanda put s, acīmredzot, kaut ko dara ar simbolu virknēm,
droši vien izdrukā. Un te mēs redzam 15. un 16. rindiņā, kur mēs šīs te makrokomandas lietojam. Lai veicās!